Re, viss ēters ir te! Pirms vairāk nekā 100 gadiem dzima un krita varoņi. Par drosmi un varonību neatkarības kara dienās jaunās Latvijas valsts aizstāvi tika apbalvoti ar Lāčplēša kara ordeni. Daudziem arī Ludviķim Blaksonam to piešķīra pēc nāves. Šī Lāčplēša kara ordeņa kavaliera kapa vieta bija zinām tikai aptuveni, kaut kur Kleistu mežā. Neilgi pirms Lāčplēša dienas karavīru pārbedīja līdzās citiem neatkarības kara varoņiem. Par to plašāk stāsta Judīte Čunka. Tas bija 1919. Gada 4. Novembris, kad Ludviķis Fricis Blaksons krita kaujā. Bet šī gada 3. Novembrī viņu beidzot ar godu un cieņu, kā pienākas Lāčplēša kara ordeņa kavalieriem, pavadīja uz Varoņu aleju Rīgas brāļu kapos. Astotā Daugavpils kājnieku pulka virsseržantam Ludviķim Blaksonam bija tikai 32 gadi. Pirmā pasaules kara laikā bija dienējis 11. Somijas strēlnieku pulkā. 1919. Gadā iestājās Latvijas armijā un 3. Novembrī Kleistu apkārtnē viņš piedalījās cīņās pret bermontiešiem. Viņam bija uzticēts vads, ja, viņš ar savu vadu, kā saka, gāja tāpat tās Pārdaugavā, Jānspils pļavās tajā pusē. Gāja, kā saka, ieņem pretinieku pozīciju. Pozīcijas tas arī izdevās, un tajā laikā, kā saka, viņi ieguva priekš savas ienības vienu ložmetēju, kas bija tāds ļoti arī liels, nu, priekš viņiem notikums, jo ložmetējs tas, jā, tajā laikā bija, kā saka, spēcīgs ierocis. Bet dienu vēlāk, 4. Novembrī, Blaksonu saplosīja ienaidnieka granāta. Cīņu biedri kritušo apbedīja Kleistu mežā. Pēdējos gados kapa vietu varēja sazīmēt vien pēc priedē iecirstā krusta. Pērn vasarā meklēšanas vienības leģenda vīriem izdevās atrast apbedījumu un mirstīgās atliekas ekshumēt. Par Ludviķi Blaksonu nebija daudz ziņu, līdz pie lietas ķērās Iveta Žvagiņa. Viņa, izskatot milzīgu apjomu dokumentu, atrada Blaksona dzimtas pēcnācējus. Gan tēva, gan arī šī te mātes puse, jā, abās pusēs bija arī karotāji. Viens karoja Ķēzera armijā, tātad Ukrainas pusē, tur arī bija kritis un arī ievainots, jā. Bet viņi visi bija tik ārkārtīgi dzīvi, tādi, nu, enerģiski uz mērķi tendēti cilvēki. Nu, es domāju, ka, nu, ja tāda plaša dzimta, jā. Emocijas ir grūti aprakstīt, saka Uldis Taube. To, ka atrasts attāls radinieks, viņš uzzināja nesen. Ļoti negaidīti. Bija tā, ka sociālos tīklos bija informācija, ja, un kur lika atsaukties radiniekiem. Ja. Tā kā man brālēns ļoti aktīvi interesējas par dzimts ciltskoku, ja, tad viņam uzrunāja tas uzvārds, jā, likās pazīstams. Simboliski no karavīra karavīram Uldim glabāšanā tiek nodots valsts karogs. Viņš saka, tas ir liels pagodinājums. Ar Latvijas armiju viņš saistīts jau 20 gadus. Seržants Taube ir instruktors zemessardzes 1. Rīgas brigādē. Aktīvākie pirmie 10 gadi bija kājniekos, jā, tad, protams, arī misijas. Tagad esmu instruktors un ikdienā apmāca zemesargs, ja, tad zemesarga rinds ir ļoti liels pieplūdums, ja, jo, nezinu, varbūt cilvēki ir sākuši aizdomāties par to, kad ir jābūt gatiem aizsargāt savu zemi. Tuvāko un tālāko radu saimē viņš esot vienīgais ar profesiju karavīrs. Mums jau ir jāpasakās senču senčiem, ja, kas ir aizstāvējuši, ja. Nav cīnījušies par kaut ko, bet viņi ir aizstāvējuši mūsu zemi. Ja. Un mums ir tas, kā saka, gods, mums ir jātur, jābūt iekšēji stipriem un jāturpina tas darīt. Uz brāļu kapiem Uldis ar ģimeni nākot ne tikai Lāčplēša dienā, kas viņam kā karavīram vienmēr bijusi nozīmīga, bet arī vairākas citas reizes gadā. Ja, līdz šim ir bijis tā, ka mēs esam apgājuši visus uzvārdus, izlasījuši gadus, jā, skatījušies, cik ir jauni bijuši, cik veci, cik ir, nu, kritušie jauni par mūsu zemi. Nu, tad tagad ir konkrēta vieta, kur nāk un nolikt svecīt, kur pateikties, kur nolikt ziedus. Judīte Čunka, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.